Jau kopš Krieviju sāka pilna mēroga agresija Ukrainā, Viedās administrācijas un reģionālās attīstības un ārlietu ministrija aicināja pašvaldībām pārtraukt sadarbību ar Krievijas un Baltkrievijas pilsētām. Tomēr Ukrainas vēstnieka Latvijā Anatolija Kucevola vēstule Saeimas valsts pārvaldes un pašvaldības komisijai aicinot aizliegt ar likumu šo jautājumu atkal aktualizējusi. Pērn pašvaldību likums jau grozīts un tas nosaka, ka pašvaldībām pirms sadarbības vai sadraudzības līgumu slēgšanas ir jākonsultējas ar ārlietu ministriju. Mūsu ārpolitikas nostāja jau ir skaidra kopš Krievijas pilna mēroga izvērtās agresijas 2022. Gadā, ka attiecības ar Krieviju ar agresoru valsti ir minimizētas līdz pavisam jau tādam minimālam līmenim un attiecīgi arī attiecības ar Baltkrieviju. Pašlaik gan ministrijām nav informācijas vai kāda pašvaldība vēl uztur kontaktus ar agresoru valstīm. Tas, ko mēs esam novērojuši, ka mēs atsevišķi pašvaldību mājas lapās esam konstatējuši, ka ir šīs norādes par sadarbības pilsētām no Baltkrievijas un no Krievijas, bet vai tieši ir spēkā vai nav sadarbības līgumi, tādas informācijas mums nav. Tieši tāpēc mēs šobrīd pašvaldībām aicinam, ja vēl ir šādi sadarbības līgumi vai ir kādas sadarbības, tās nekavējoties pārtraukt. Daugavpils domas vestibilā atrodam dažādi suvenīri no sadraudzības pilsētām, tostarp no Krievijas un Baltkrievijas. Tur joprojām redzamas gan tās augtās matroškas, dažādi šķīvji ar Maskavas ainām un arī ģerbonis. Jautāts, vai sadarbība ar šīm agresoru valstīm pilsētai vēl ir, Daugavpils domas priekšsēdētājs Andrejs Elksniņš uzsver, pašlaik līgumi ir iesaldēti. Šobrīd sadarbība reģionālajā līmenī absolūti nenotiek. Tas, ka ir acīm redzams skaidrs, ka karš beigsies un tas, ka no kaimiņiem nekur mums nepazudīs Latvija, ne Krievija un Baltkrievija un ka kādreiz tā sadarbība varētu tiks atjaunota, tas no arī ir fakts. Varam kopā ar ārlietu ministriju ir uzdots izvērtēt, vai esošais likums tiek ievērots. Ja būs nepieciešami grozījumi, tie paredzētu, ka pašvaldībai vai pašvaldību biedrībai ir pienākums pārtraukt sadarbību un izbeigt sadarbības līgumu ar ārvalsts pašvaldību, pašvaldību apvienību vai citām ārvalsts institūcijām, ja to pieprasa ārlietu ministrija nolūkā īstenot vienotu valsts ārpolitiku. Aleksandrs Traumadini, Jemeļānov, Māris Justs, Latvijas televīzija.